visiem šeit Krišjāņa Barona mājās, šobrīd muzejā. Un es sveicu jūs visus ar 5. stikla konkursu, Latvijas bērnu un jaunatnes stikla konkursu, kurš ir veiksmīgi noslēdzies. Šobrīd ir tas brīdis, kad mēs apbalvosim šos bērnus un jauniešus. Un arī uzdāvināsim visiem klātesošajiem nelielu svētku koncertu. Vārdu es dodu muzeja saimniekam šajā brīdī, Andrim Ērglim. Andri, lūdzu. Labvakar visiem! Mums ir liels prieks un liels gods tiešām jau 5. gadu sveikt ļoti talantīgus, radošus jauniešus un viņu skolotājus, jo jāteic, ka šo 5 gadu laikā redzētie darbi ar katru gadu kļūst skaistāki un skaistāki, un dziļāki un dziļāki, un filozofiskāki un filozofiskāki. Un kur tad vēl to visu neparādīt, kā šeit, šajā dzīvoklī, šajā mājā, šobrīd muzejā, šeit, kur ir dzīvojis cilvēks, kurš vislielākajā mērā ir licis pamatu mūsu nacionālajai kultūrai, kurš kopā ar saviem draugiem un domu biedriem ir domājis par savas tautas nākotni, par savas tautas vēsturi, nākotni, par tautas valodu, par tautas izpratni, par tautas dziesmām, par visu to, kas veido mūs kā latviešus un veido mūs visus kopā kā Latviju. Un tas ir ļoti simboliski, jo ir iesācies jauns gads, jo, redziet, muzejos to gadu skaita kādreiz ne pēc kalendāra, bet pēc citām jubilejām, un ir iesācies ļoti zīmīgs gads, kurš beigsies formāli nākamā gada decembrī, bet turpināsies mūžīgi, un tas ir Krišjāņa Barona 190. dzimšanas dienas un Krišjāņa Valdemāra 200. jubilejas gads. Un es esmu pārliecināts, ka visu šī gada, turpmākā gada garumā mēs par Krišjāņa Baronu un par Krišjāņa Valdemāru dzirdēsim daudz. Un jūsu darbi, kurus mēs šodien varam redzēt izstādē, ir apliecinājums tam, ka mēs šos vārdus dzirdēsim mūžīgi, un tos mēs dosim tālāk. Mīļus sveicienus es šovakar arī nesu no Rūtas Kārkliņas, mūsu kolēģis un ilgus gadus arī Barona muzeja vadītājs, kur arī visus šos 5 gadus ir bijusi ne tikai ar sirdi klāt šim brīnišķīgajam darbam, bet arī bijusi vērtētāji un devusi savu ieguldījumu arī jūsu balvās, kas iepriekšējos gados tikušas pasniegts. Tā kā mīļi sveicieni no viņas. Un, protams, īpaši paldies Ingai par to, ka tu mums uzticies. Un es ceru, ka būs uzticīgi arī turpmāk. Un mēs būsim ļoti paklausīgi, būsim ļoti tādi vēlīgi un iespēja, cik vien mēs spēsim, tev atbalstīsim un palīdzēsim, lai šie dažādie ziemas un rudens ziedi, lai tev palīdz, tā teikt, turpmāk. Paldies! Paldies! Jā, mūsu pasākumus atklās Budeļi, kuru jūs priecēs ar dziesmām, bet pirms viņi sniedz šo koncertu, es gribu burtiski vēl pateikt 2 vārdus par to, pie kāda cilvēka mēs esam šeit mājās. Jūs zināt, ka ir dažādi cilvēki. Ir cilvēki, kuri ikdienā labo kurpes, ārstē mūs, bet ir cilvēki, kuri domā nedaudz augstāk par zemi, teiksim tā, kuri domā par tādām nemateriālām lietām, par kultūru, par to, kas mēs esam, par nāciju. Un šāds cilvēks, viens no tiem, bija Krišjāns Barons. Lai saprastu to, kādu darbu viņš ir veicis, ir jānodzīvoja viņa dzīve. To nevar izdarīt
bet mēs varam šodien viņam pateikt lielu paldies par to, ka mums ir mūsu tautas dziesmas. Un pirmais sējums 130 gadu atpakaļ, tieši pateicoties ļoti lielā mērā šim cilvēkam, tika dots Latviju tautai, kurā mēs visi sapratām, kas mēs esam kopā. Gan kurši, gan zemgaļi, gan latgaļi, ka viena un tā pati tautas dziesma savā valodā skan Latgalē, savā valodā skan savādāk Ventiņos, Vidzemē. Tās bija viena tautas dziesma, kur dažādās izloksnēs dziedāja dažādos novados. Un tad latvieši saprata pirmo reizi, tā bija tāda apzināta, teiksim, šī te grāmatas izdošanas akts, bija arī tas, kad mēs apzinājāmies, ka mēs esam viena tauta. Nevis dažādas ciltis, bet mēs esam viena tauta latvieši. Ar to es arī jūs apsveicu to, ka mēs esam, un kā latviešu biedrībā saka, stāvi stipri, strādā droši, tas mums ir jādara un jāiet uz priekšu un jādomā par to, lai mums dzimst jauni krišjāņu baroni. Vārdu dodu Budējiem. Tautas tradīcija kopa Budēļi darbojas ilgāk nekā krišjāņu baroni mūzika. Tieši par 4 gadiem ilgāk. Un šim vakaram Budēļi ir ar lielām grūtībām, bet tomēr izvēlējušies dziesmas, kurš šovakar nodziedāt. Un tās visas, visas kopā, un katra atsevišķi varbūt parādīs to darbu, to ideju, ko jūs esat mēģinājuši izteikt stiklā. Un tur jūs varbūt šajās dziesmās dzirdēsiet kādu sava darbiņa nosaukumu, kādu vārdu, kādu simbolu, un varbūt arī kādu iedvesmu. Un šo ideju un iedvesmu ir tik daudz, kā Inga teica, vienam mūžam nepietiek, un tāpēc mēs iesāksim ar vienu filosofisku. Divējādi saule teka, tek kalnāji, tek lejāji, jāridirā, tek kalnāji, tek lejā. Divējādis man mūžiņis ar to vienu dvēselīti, jāridirā, ar to vienu dvēselīti. Ozols auga Daugavā, ledaināmi lapiņāmi, jāridirā,
Aglītes koplēja. Jā, nu tātad ar ziemu ir sniegs, paldies Dievam! Latviešu Ziemassvētki ir arī tāds jautrs laiks, priecīgs laiks, kad ejam budēļos, kad taisām sev maskas un velkam bluķi un bluķi liekam visu to, kas, tā teikt, mums ir gadās slikts bijis un sadedzinām beigās. Bet tas arī tāds laiks, kad mēs aicinām Dievu savā pulciņā. Sasēžu vakarā,
sauca Kolando, Kolando, aiz Daugavas siliņā, Kolando, Kolando. Kas tur kliedza, kas tur sauca Kolando, Kolando, aiz Daugavas siliņā, Kolando, Kolando. Zaķīts pūta ledus tauri, Kolando, Kolando, Ziemassvētkus sveicīdāmies, Kolando, Kolando. Zaķīts pūta ledus tauri, Kolando, Kolando, Ziemassvētkus sveicīdāmies, Kolando, Kolando. Kas tur Rīgā dumpējās, Kolando, Kolando, apakšledus Daugavā, Kolando, Kolando. Kas tur Rīgā dumpējās, Kolando, Kolando, apakšledus Daugavā, Kolando, Kolando. Ziemassvētki dumpējās, Kolando, Kolando, šurp nākdami vidzemē, Kolando, Kolando. Ziemassvētki dumpējās, Kolando, Kolando, šurp nākdami vidzemē, Kolando, Kolando. Kā dumpējās, Un ja jau viņas dumpējas kaut kur viņa nāk, tad kaut kur taču viņi arī guļ pa ceļam, vai ne? Nu jā. Un pēdējā dziesmiņa būs tāda dziesmiņa mana kā dziedāt. Vai kā dziedam. Kā mēs nodziedāsim, tā būs labi. Tas būs mūsu variants šovakar. Un šai dziesmā tiek runāts par savu dziesmu un varbūt par svešu dziesmu. Un tā dziesma ir jāsaprot mazliet tā kā vēsturiskā skatījumā. Un ne tieši. Jo tā savas dziesmas izpratne un savas dziesmas vērtība, tā ir katra cilvēka, viņa dziesmas vērtība. Un ja kāds tavu dziesmu grib niecināt, vai tavu dziesmu grib aizliegt, vai tavu dziesmu neļauj dziedāt, tad tās citas dziesmas, kas tiek piedāvātas tā vietā, nu tās mēs drīkstam samīt kājām. Jo tās, tā teikt, nobīda malā mūsu pašu dziesmu. Tāpēc, tas stāsts. Jā, ar varu uzkviest tā dziesmu, tā nebūs. Jā, ar varu nevar. Dziesmiņ mana kā dziedāta, tā man kauna nedarī. Ai, ai, jā, ai, ai, jā, tā man kauna nedarī. Šāda tāda
dzieda baleliņ, ai, ai, jā, dziesmu dzieda baleliņ. Tā dziesmiņa man patika, ko dziedāja baleliņ, ai, jā, ko dziedāja baleliņ, ko dziedāja sveši ļaudis to saminu kājiņām, ai, jā, to saminu kājiņām, ko dziedāšu, ko runāšu savu zemi staigādam, ai, jā, savu zemi staigādam, dziedāšu pati savas dziesmas, runāšu savu valodiņu, ai, jā, runāšu savu valodiņu. Lustīgi kaut ko beigās varbūt, ka vai ne? Tā, filozofiski. Kaut ko lustīgu. Kaut ko lustīgu vajag. Varbūt jums kādi piedāvājumi. Nu, tu ko varbūt citu var pievienot. Jā, kā to var zināt. Mums tā vienāds prātā, ka to nu vajadzētu laikam katram zināt. Nu, jā. Nu, Psihoterapeitu himnu. Bēdz man liemu. bēdu. Riktīgi labi. Bēdu Manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Liku bēdu zem akmeņa, pārī gāju dziedādam, liku bēdu zem akmeņa, pārī gāju dziedādam. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Es negāju nosumusi nevienai vietiņā, es negāju nosumusi nevienai vietiņā. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Ar dziesmiņu grupā gāju, ar valodu sētiņā, ar dziesmiņu grupā gāju, ar valodu sētiņā. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Jo es bēdu bēdājos, jo nelaime priecājās, jo es bēdu bēdājos, jo nelaime priecājās. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Labāk jautri padziedāju, lai nelaime bēdājās. Labāk jautri padziedāju, lai nelaime bēdājās. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Un bēdu Manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā, ramtai, ramtai, radīgrī, ramtai, ralalā. Paldies budējiem. Paldies jums Ziemassvētku, daudz koncertu, daudz klausītāju, ko jūs priecējat. Paldies jums. Paldies. Nu tā. Dažs labs jau bija aizmidzis pa vidām, es pamanīju, bet mēs ķeramies pie galvenā uzdevuma, kas mums šodien ir jāizdara. Un vēl burtiski vakar ap šo laiku neviens nezināja, kas būs pirmajā, kas būs otrajā un kas būs trešajā vietā, jo vēl žūrija vērtēja. Uz 7 žūrija vērtēja un tad notika skaitīšana un vērtēšana un tā tālāk. Līdz mēs šodien arī uzzinājām, no agra rīta visiem tika izsūtīta informācija un uzzinājām, kas mums tad ir šogad 5. stikla konkursā, jā, droši iet iekšā, kas mums ir tie
uzvarētāji. Nu, tēma, uzreiz pateikšu, šajā gadā bija diezgan sarežģīta. It kā vienkārša tēma uz ausa liekās, ja? Nu, grāmatas izdošana pirms 130 gadiem. Taču katram ir savs priekšstats par to, kas ir latviešu tautas dziesmu krājums un kā mēs viņu varam atveidot. Un turklāt vēl stiklā, kā mēs viņu varam atveidot. Tā kā tas bija diezgan grūts uzdevums, un es teikšu tā, ka visi veiksmīgi tikuši ar to galā. Vakar tātad komisijā, žūrijas komisijā darbojās kopumā 10 profesionāļi. Visi mākslinieki, 8 no tiem profesionāls tikko mākslinieki. Tā kā šeit katram bija savs viedoklis, un tomēr gala rezultāts ir viens. Nu tā, sāksim ar pirmo grupu. Tātad tā ir mazākie bērni, 5 līdz 10 gadi, un 3. vietu ir Marija Melne ieguvusi. Vai viņa šodien ir? Ja nav, tad mēs dodamies tālāk. Viņai, protams, būs balvas un dāvanas. Pateikšu to, ka lielākā daļa ir no Latvijas reģioniem, no Spoģiem, tad Daugavpils rajona, Kuldīga, Ventspils un tā tālāk. Protams, ka no rīta viņi vēl neko nezināja, pamodās un tad uzzināja. Tā kā dāvanas, jebkurā gadījumā visi saņems, tad Rīga, Pierīga, kas te ir vairāk tuvāk klāt, tad tie arī šobrīd saņem tās dāvanas. Otrā vieta, vecuma grupā 50 gadi, Ļeja Peļipenko. Es viņu te kaut ko redzēju. Vai viņi ir šobrīd uz vietas? Ir, nāk šurpu. Ies tev apsūtu. Jā, tas ir tev, un tev ir arī dāvanas. Mums ir ļoti bagātīgs dāvanu klāsts. Mums ir dāvanu klāsts no, šeit ir gan zvaigzne, grāmatu izdevējs, gan zīmulis un ota, gan Jāņa Rozes grāmatnīca. Ja, tā kā tev paskaties, kāds ir vesels klāsts ar krāsām, dāvanām, bloks un zīmēšanu. Vai tev veicās? Ja? Labi. Tā. Nākošais pirmā vieta 5-10 gadu grupā saņem Elizabete Golovņa. Ir? Vārds jau. Apsveicu tevi! Apsveicu tevi! Grūti bija? Tiešām bija grūti, tev skolotāji palīdzēja laikam, ja? Nē? Tu vien pati tika galā? Mazliet palīdzēja, ja? Nu, ideāli tavs darbs ir to vērts, lai tu paskaties kādas dāvanas saņēmu, tu tieši tāpatās kā Jējai turi, ja? Zīmē un lai piedalies nākošajos stikla konkursos, ja? Tas ir pats galvenais, ja? Apsveicam! Tā. Otrā grupa 11-15 gadi, 3. vieta Anetei Raunīmojs. Ir? Ja nav, tad braucam tālāk. 3. vieta, mums bija vairākas 3. un 2. vietas, tātad Eļja Lazdiņa. Vai mums ir? Nav, tad dodamies tālāk. 2. vieta Elīze Amačova. Ir? Edgars Kuzmīns, 2. vieta. Undīne Kampusa, 2. vieta. Un 1. vieta 11-15 gadu vecuma grupā Anastasija Kozlova. To gan es redzēju, meiteni šeit Tas ir apsveikt, tu jau 2. gadu, es saprotu, darbojies tā, tas ir tev, un tagad arī tev dāvanas ir, un diezgan daudz. Tā, vēl veiksi, tas vēl nav viss, tev ir arī biļete, konkurss, baltu zēnā. Ja? Tā, vēl viena 1. vieta Valērijai Laumai Grapezai. Aha!
Pīrai. Atzinība Miroslavam Gorkijam. Atzinība 11–15 gadu vecuma grupā Nazārijam Gorkijam. Apsveicu. Reidi? Tev ir grāmata. Kaušnes sirds. Neņem jaunās, bet labs grāmatas. Tā. Atzinība Patricijai Berģei. Un tātad mēs nonākam pie vecākās grupas. Trešā vieta 16–25 gadu vecuma grupā ir Laurencijai Liepai. Laurencija. Otrā vieta Amandai Jansonai. Ir daudz zīmēt un glaznot. Tā. Pirmā vieta Līvai Laugalei. Un vēl viena pirmā vieta Elzai Krūmiņai. Arī. Veiksmi. Jā, veiksmi. Apsveiksim. Tā. Un atzinība šajā vecuma grupā mums ir Ramonai Bambalai. Jā, paldies jums, paldies. Lūk. Nu, tad mums ir vēl grupas, tāda šie bija individuālie. Un mums vēl grupas, tā trešā, otrā un pirmā vieta viennozīmīgi ir tikai un vienīgi Baltiem Līģelim no Siguldas, vai Siguldi. Jā, esmu reizes trīsdoši. Liels paldies. Tiešām man vēl garš Daiga Pāls. Jūs smeļaties idejas, brauciet uz Siguldu pirms jūs radat darbus. Tad mums tieši ir iedod mums spēks. Paldies. Es jums to kastīti iedošu. Iespam jūs daudz. Jā, Paldies. Tā. Atzinība pasniedzējai Laurai Rostokai. Es arī vārdā saņemu viņu. Sveiciet no maniem. Tiešām žūrija atzīmē ideāli. Nodošu visu. Pasniedzējs ir vienkārši perfekti savā vietā. Un atzinība grupu darbi vēl ir Kuldīgas mākslas skola. Nu, laikam tā nav šobrīd, ja? Tā. Tās bija konkursa balvas, kas ir no sponsoriem. Bet vēl mums ir Skaisto skatu aģentūra, dāvina 2 personām. Konkrēti Anastasija Kozlo, 11–15 gadu grupā. Anastasija, tas ir no tev ceļojums pa Latviju ar draugiem vai ar mammu, ar ko tu izvēlēsies. Apsveicu tevi. Skaisto skatu aģentūra arī Gargalnes pārstāv Valērija Lama Drapez apsveic. Tāpat tās 2 personām apceļot pa Latviju, izvēlēsieties paši savus maršrutus. Jaunie rakursi arī ceļojuma aģentūra 50 eiro vērtībā katram. Undīna kampus, Krimuldas skola.
Edgars Kuzmīns, Gaujiena, un Elīza Tomačova, skaista man tēvzeme, praktiskās estētikas skola. Neviena šobrīd, protams, nav, bet tas nenozīmē, ka viņi nesaņems, viņi visi saņems arī šīs dāvanas. Un vēl, Rīgas Latviešu biedrība lūdza man uzdāvināt šo grāmatu. Tas ir Rīgas Latviešu biedrība 3 gadsimtos, un lielu pateicību un atzinību Edītei Justelei, kas ir speciālā skola Ritums, kad jūs būsiet tajā kreisajā flangā, jūs redzēsiet, tas ir milzīgs darbs, kur ir dažādi sakausēti Latvijas zīmes un tā tālāk. Tie bērni ar speciālām vajadzībām, tie ir bērni smagiem traucējumiem, un šis cilvēks, Edīte Justele, strādā Ventspilī ar šiem bērniem, un teikšu tā, ka tas ļoti palīdz viņiem, viņu centrālās nervu sistēmas, viņu smadzeņu attīstīšanā, lai kaut cik stabilizētu un uzlabotu viņu stāvokli. Tas ir ne tikai mākslinieka un skolotāja darbs, tas vēl ir arī atveseļošanas darbs. Tā kā tas ir no Rīgas Latviešu biedrības. Un vēl šogad mums ir tāda lieta, kā pirmo reizi mēs izdomājām, ka vajag nominēt un apsveikt un godināt, vispirmkārtām godināt to pasniedzēju, kas ir visvairāk pelnījis šo, teiksim, gada stikla mākslas pasniedzēja vārdu. Un šogad tā ir man kolēģi Ilze Rīcāne, ar ko es apsveicu. Tas ir no konkursa, tas ir no Rīgas Latviešu biedrības, arī ļoti laba jauna grāmata Latviešu biedrības Latvijā, vēsture vai nākotne. Tā ir ļoti laba grāmata, Daira Blauskas Sultas veiciens. Paldies! Paldies! Un vēl arī no operas un baleta teātra 2 biļetes uz izrādi, tā kā apsveicam! Es gribu tev dot vārdu, jo tu biji arī žūrijas komisijas loceklis, un es gribu, lai tu kā speciālists šajā nozarē, kā cilvēks, kas darbojas ar bērniem, lai arī pateiktu par šo konkursu, kāds bija tavs iespējas, ko tu gribi pateikt šobrīd šajā brīdī? Vispirms gribu apsveikt konkursu ar jau 5 gadu jubileju. Un jāsaka tā, ka es esmu bijis klātesoša kopš 1. gada, un es esmu redzējis, kā arī tas viss attīstās, kā veidojās, un katru gadu pārsteidz bērnu un jaunieši ar savu izdomu, ko tik stiklā nevar izveidot. Kādas tik tehnikas nav izmantotas, gan dažādas tehnika arī kombinācijas, un tas ir tas, kas visvairāk priecē, jo arī katru gadu mēs nākam, vērojam, skatāmies un kaut ko paņemam sev. Jo katru gadu ir kāda interesanta jauna tehnika, varbūt kāda jauna ideja, ko mēs arī tālāk varam izmantot savos darbos. Un manuprāt, tas ir pats galvenais, šī pieredze, šī dalīšanās. Un tas ir burvīgais, tas konkursos. Un vēl, jāsaka tā, ka tas ir vienīgais Latvijas mēroga stikla konkurss bērniem un jauniešiem, kas pulcina bērns jaunieši no visas Latvijas, un tas ir fantastiski, un paldies Rīgai par tā organizēšanu. Un tas, ka tas notiek šeit, muzejā, Krišāņu Varonu muzejā, es domāju, ka viņš šodien priecīgi, ka mēs esam dziedājuši, ka viņš redz to bērnu radošumu, kas ir stiklā atveidots. Un tas, ka mēs katru gadu domājam par tautas dziesmām, mēs lasām tautas dziesmas, mēs domājam, kā to atveidot stiklā. Un caur stiklu mēs iepazīstam arī vairāk latviešu tautas folkloru, un tas ir burvīgi. Paldies! Paldies! Jā, mums ir nepieciešama attīstība, kā tas ir vienmēr, un es domāju, mums jāiet vēl uz priekšu, un mēs jau arī es jau atklāšu mazu noslēpumu. Es esmu izdomājis, ka vajag ne tikai konkursu, bet vajag arī sacensības stikla gravēšanā. Tāpēc, ka konkursos var palīdzēt vecāki, var palīdzēt skolotāji, bet tad, kad tu esi 1-pret-1 ar aparātu, 1-pret-1 ar uzdevumu, tas viss ir pilnīgi savādāk. Tā kā mums būs sacensības stikla gravēšanā, gatavojamies visi.
Vēl viens jaunums, ko es arī gribu noteikti pavēstīt un, nezinu, izdosies, neizdosies dabūt gatavu, bet cerams, ka jā, es gribu, lai šis konkurss pāriet Latvijas robežas un lai tas kļūst Baltijā stikla konkurss jauniešiem Baltijas mērogā. Tā kā tas ir vēl viens uzdevums, kas mums ir jādara. Un vēl pēdējais jaunums, kas, es domāju, arī visus priecēs. Mums ir vēl viena nominācija šogad labākajiem, tātad 3 labākie dosies uz Eiroparlamentu ceļojumā, pateicoties birojam, Eiroparlamentārieša Viļa Kristopāna kunga birojam, kurš dāvina 3 labākajiem jauniešiem ceļazīmi. Tas nebūs šodien, nebūs rīt, bet mēs to saskaņosim braucienu laiku. Tātad tie, kuri ir visčaklākie, vispacietīgākie, stiklā visuzmanīgākie, visusticīgākie tam, ja? Tie šogad saņems jau šo ceļazīmi. Ceļazīmi saņems arī labākais izvēlētais pedagogs Ilze Rimicāne. Un es gribu vārdu dot šajā brīdī Eiroparlamenta Viļa Kristopāna biroja administrācijas vadītājai Maijai Armāņevai. Paldies! Man ir liels gods, ka šodien šeit būt. Paldies, ka uzrunājāt mūs piedalīties ar šādām balvām. Es ceru, ka tā nebūs pēdējā reize, kad jauniešiem būs iespēja doties uz Briseli, uz Eiropas parlamentu. Un es ļoti ceru, ka šis brauciens iedvesmos jūs jauniem darbiem stiklā, lai jums vēl tas horizonts pavarās vēl vairāk, vēl plašāk. To es arī jums novēlu. Tātad, šajā brīdī, laikam, tā ir tā kulminācija, kas ir visatbildīgākais moments, kādu lēmumu jūs esat pieņēmuši, jums tik izsūtīti tie dati. Mums ir tā, ka mums ir 4, cik es saprotu, tajā grupā, kas var pretendēt, ceļazīmes ir 3, bet mums ir 4 bērni. Elza, Līva, Amanda un Laurencija. Piedāvājums šobrīd ir tāds, ka mēs uztaisām loteriju. Un kā tev ir vārdiņš? Elizabet, nāk šur, tu būs tā, kura izvilks 3 laimīgā kūļas. Ja? Re, kur ir Dainām 130. Re, kur te ir 4 vārdi, 4 lombītas. Tā. Tu neko nezini. Un tagad vēl 3 laukā mums šitā. Ļoti atbildīgs moments. Paņem 3, jā. Paņem 3 lapiņas. Tā. Un attais lūdzu vaļā. Attais lūdzu vaļā. Un izlas, kas tur ir? Līva. Tā, Līvu apsveicam. Līva ir pirmā, kas dosies. Otrā. Amanda, laikam. Jā, Amanda ir otrā, kas dosies uz Briseli. Un trešais? Laurencija. Tātad, lūdzu, tie, kas ir uz vietas šeit, Amanda, Līva un Laurencija, nākiet lūdzu, jūs saņemsiet ceļojuma zīmi uz Eiroparlamentu. Apsveicam. Un kā jau teicu, ceļa zīmi saņem arī labākais šī gada stikla mākslas pasniedzējs Latvijā, un tā ir Ilze Rimicāne. Ilze. Tik jaukiem, burvīgiem bērniem, kas rada tik burvīgu Vajag. Paldies. Un vēl kaut ko Jūs atklāšu, tad... Jā, tiem trešiem bērniem. Jā. Skaidrs, nu tad biroja, mēs sazināsimies birojā, visus sakārtosim, jā. Tie tehniskās lietas, kā gribu pateikt liels paldies Latvijai pirmā vietā Eiroparlamentārieša Viļa Kristopāna birojam, konkrēti arī Maijai, kur mēs komunicējām par šo un par to, ka mums veiksmīgi noslēdzies šis konkurss, veiksmīgām
jaunām lietām un jaunu mērķu, jaunu uzdevumu atkal mums ir priekšā. Tā kā jāturpina un jāiet uz priekšu. Apsveicu visus, liels paldies, ka jūs atnākāt. Jā, un vārds vēl ir. Rīņķveida kompozīcija. Jā, mēs ejam par rīņķi, tas ir labi. Jā, nu un atgriežamies šajā mājā. Un mēs ar kolēģi Rūtu arī gribam īpaši pateikt paldies un iepriecināt darba autoru, kurš, manuprāt, ir radījis tādu atslēgu tam, kā mēs varam nokļūt tajā tautas dziesmu pasaulē. Un tas ir tas viens, ko mēs dzirdam, ko mēs redzam, kādus vārdus lasām, bet otrs ir nokļūt tajā vidiņā, tajā serdē, tajā, kas nes to svarīgāko stāstu par mūsu dziesmām, par mūsu tautu un par visu vispār svarīgāko. Un tas ceļš ir tāds, ka mēs ejam caur to sudraba bīrazi. Un tas darbiņš tā arī saucās caur sudraba bīrazi. Gāju vai negāju, kā tā nosaukumā bija. Bet tā sudraba bīrazes man patika tieši ar to, ka tajā bīrazī ir tāds mūsu skatījumā tās bērniņš, kurš vēl neredz to sudraba bīrazi. Ka tā bīrazes ir koki, augsti, un mēs jau nevaram zināt, vai tas sudrabs tur ir, vai būs. Un tas sudrabs varbūt pašam arī ir jārada. Un tādas mums tās domas radās, un tāpēc šī skaistā darba autore ir Inga Palīdze. Ir Anastasija Kozlova. Jā. Apsveicam. Jā. Lai tu neaizmirstu, kur tas viss notika, tev visu gadu nāk Barona muzeja kalendārs. Jā, paldies. Superīgs pārsteigums. Jā. Ieteikšu visiem nākt uz šejieni, šeit ir izstāde, šeit notiek dažādi pasākumi, un te ir tiešām tāda atmosfēra, kāpēc es nevaru atrupināties no šīs vietas, tāpēc, ka šeit ir māju atmosfēra. Šeit ir tik patīkama, tāda dabiska, sakārtota, harmoniska vide, ir mājas un darbs kopā. Tā kā es pateikšu arī lielu paldies visu šo 5 gadu garumā kolektīvam un Rūtai Kārkliņai. Jā, veseļojamies visi un turamies, Kovids ir atkal Latvijā, diemžēl, bet, ārstējamies un uzlabojam sev ar labām domām, ar jauniem mērķiem, ar jauniem uzdevumiem, ar pašiem darbiem. Es ceru nākamajā gadā jūs atkal visus un vēl kuplākā skaitā redzēt šeit. Lai mums viss izdodās, ja? Lai mēs esam pirmajā vietā vismaz kaut kur. Ja? Labi. Veiksmi visiem, uz redzēšanos. Paldies! Tā, un tur tā otru meiteni palika. Tur es to. Jā, droši izpētat izstādi un... It's your mama. Nākat meitenes, kur tā otra uztaisīs bildi ar... Jā. Nākat meitenes. Bildīte. Tev uzrakstīju.
Anastāsija, načupu. Ilze, načupu. Tie, kas ir ar šitie ceļu līgu. Es domāju, ka tā barona fona, te es bišķi novākšu, tas būs labi, jo tad viņš ir pa vidu. Nē, šitā te. Te ir baronas, vai viņš ir starp. Tā, meitenes divas nāk čupu. Šite. Tā, Ilze. Tā, barona nāk priekšā. Tā, uztaisam visi šitā te sāniņš. Tā, nāk čupu lūdzu. Jā, bet sānu uztaisam visu, lai mēs neesam plakani, bet sānis. Saulīt uztaisam. Jā, tu šitā uztaisam. Jā, smuki ātri. Nu, jā, tur esi bori pusi. Jā, šitā pusi. Jā, viss. Tā, visi nākam šodien. Andris, vadītājs šobrīd. Jā. Atvedā darbu šeit vienu. Andri. Nāku šur. Paskatējos? Nē, es esmu mamma. Jūs mamma nāk tā, to nāk, un es atvainojos kādēļ neņemīju vārdu. Līva. Tevi nelaidās prom. Ar šo? Jā. Ar šo? Labi, paldies visiem jauku vakaram. Tikamies visu Tā, nākat šoku. Man ir vērtājs.
Nē, baltais puiļi. Pasniedz vēl. Jā, baltais puiļi. Tas ir mazajiem, vai ļoti forši. centrālais, kas ir tausīdara vietni, tā ir, kur dabūs vairāk balsas, jā.